Re! Viss ēters ir te! Galerijā Mākslīgs O atklāta Vācijā dzīvojošā britu mākslinieka Stīvena Vilksa izstāda performance Ceļojošie ēzeļi veltījums, kur savīs humors un kultūras vēsturi no augstākās patiesības meklējumiem līdz mūsdienu realitātei, no individu pārdzīvojumiem līdz lielajai politikai, klimata pārmaiņām un gaistošiem mirkļiem. Ēzeļi simbolizē daudz dažādu lietu. Tā nav ikdienas lieta Eiropā. Protams, Āfrikā vai Austrumos tā joprojām ir lauksaimniecības sastāvdaļa. Bet Eiropā ēzelis ir kļuvis par kolektīvo apziņu. Tas varēk līdzinās kaut kam, ko ir grūti novērst mūsu prātos, kultūrā un īpaši literatūrā. Man ēzelis saistās ar strādnieku šķīru, kas tiek nostrādināti. Ēzelim kā tēlam ir daudz simbolisko līmeņu. Viņi var izskatīties ļoti stulbi, lai gan ir ļoti inteliģenti dzīvnieki. Savu pirmo lupatu ēzeli Stīvens Vilks uzšūva 1999. Gadā un deva tam vārdu Baltazars. Kopš tā laika viņa ēzeļi pabijuši Parīzē, Marseļā, Berlīnē, Barcelonē, Amsterdamā, Tokijā un vairākās citās vietās. Uz Latviju atceļojas pavisam jauns ēzels, lai piepildītu vēderu ar jauniem iespaidiem. They have pockets here. Viņam ir kabata uz vēdera, pilna ar zīmītēm, zīmējumiem, ko ik viens tur var ielikt, redzot ēzeli. Bet cilvēki var arī paņemt kādu zīmīti sev līdzi, iedot kādam citam, kas to atkal nodos kādam tālāk, un ceļojums turpināsies. Ideja bija uztaisīt kaut ko tādu, kas būtu daļai autonoms, kas izveidotu pats savu komunu. Jautājums ir, kā varu inicēt radošu procesu cilvēkos, pats tajā nepiedaloties. Mākslinieku Stīvenu Vilksu reizēm salīdzina ar laikmetīgu Cervantesa varoni, kas cīnās ar mūsdienu netaisnības veidzirnavām. Tālākajā galerijas zālē novietots ēzeļu karusels, kā alegorija par viduslaiku nāvesdēju. Tas simbolizē nepārtrauktu kustību. Tas ir balstīts planetārī idejā no 18. Gadsimta. Tā ir sistēma, kas simbolizē, kā planētas un kosmos ir iekārtots. Tā man vienmēr ir asociācija ar ēzeļiem, kas ceļo pa pasauli. Tur arī ir nepārtraukta kustība. Tajā ir saistība ar viduslaiku nāvesdēju. Tajā ir kaut kas burlesks. Skeleti ir kā lēlas. Kāds vārds ir šim ēzelim? Šis vēl gaida vārdu Latvijā. Viņš ir taisīts Latvijai. Varbūt jūs varat izvēlēties. Ceļojošie ēzeļi pasaules galerijā Mākslīgs O iepazinās Aneta Lesīte un Krišjāns Leitis no Latvijas televīzijas.